Re, viss ēters ir te! Bet līdz šim balsta vakcīnu pret COVID-19 Latvijā saņēmuši aptuveni 56 tūkstoši cilvēku. Tas ir 3% no visiem iedzīvotājiem, tā norāda Nacionālajā veselības dienestā. Dati rāda, ka šajās dienās ievērojami pieaugusi interese tieši par papildu vakcīnas devu. Piemēram, vakar trešdaļa no visām potēm bijušas tieši papildu devas imunitātes nostiprināšanai. Vienlaikus samazinājusies interese par pirmreizēju potēšanos Nacionālajā veselības dienestā. Tā aicina saņemt potes pret Covidu, vakcīnas devu pietiekot visiem. Pēdējās divās nedēļās mēs redzam pēc statistikas tendencēm, ka iedzīvotāja grupa, kas izvēlās saņemt balstu vakcināciju, tik tiešām palielinās. Galvenokārt šo te balstu vakcināciju izvēlās seniori vecumā 60+, viņi sastāda to lielāko daļu no tiem cilvēkiem, kas šajā brīdī arī izvēlē šo balstu vakcināciju. Un tas ir diezgan svarīgs fakts, jo to arī atzīmē gan arī mediķi, gan eksperti, speciālisti, ka tieši šai vecuma grupai ir ļoti būtiski šobrīd tiešām saņemt šo balstu vakcināciju. Bažas par to, ka, teiksim, pietrūktu vakcinācijas kapacitātes, balstu vakcinācijas nodrošināšanai šobrīd nav pietiek, gan arī šo kapacitāšu arī pietiek vakcīnu. Pašlaik papildu pote pienākas iedzīvotājiem ar ļoti novājinātu imunitāti, senioriem, veselības aprūpes nozares darbiniekiem, sociālās aprūpes centru un pansionātu klientiem un arī darbiniekiem. Balstu vakcīna pienākas visiem iedzīvotājiem, kas sasnieguši 50 gadu vecumu, kā arī citiem iedzīvotājiem vecumā no 18 gadiem, ja ir hroniskas slimības vai viņi strādā vidē, kur ir saskara ar Covid pacientiem. Balstu vakcīna pienākas arī visiem iedzīvotājiem, kas potēti ar Janssen.